Kalnu slēpošanas trases sezonu turpināt plāno vēl vismaz turpmākās divas nedēļas. Sniega pietiek, taču slēpotāju skaits gan ievērojami sarucis. Tas skaidrojums ar pavasarīgajiem laikapstākļiem, lai gan gaiziņā patreiz strādā pat sniega pūtēji. Ziemas sākumā mēs esam saražojuši daudz sniega, bet divu nedēļu garais atkusins tomēr iecirta zobus mūsu sniegā. Viņš viņu pakausēja, bet nenokausēja. Šobrīd temperatūra mums atļauj atkal ieslēgt savas sniega ražošanas mašīnas, un mēs papildinām kalnu ar vēl svaigu sniedziņu. Viss tiks safrēzēts, nofrēzēts. Pamatā ir trases kvalitāte, būs līdzvērtīgā ziemas sākumā. Gaiziņš ir šogad mūsu Mont Blancs, tā teikt. Bet šogad slēpot bija pat labāk nekā iepriekšējos gadus. Jo tiešām sakarā ar visu rezervācijām un šīm visām, tā teikt, tādām ierobežojumām, pirmkārt bija mazāk cilvēku uz kalna, tu biji drošāk, mazāk rindas bija jāstāv, jo tad parasti tādās saulainās dienās ir pilns kalns, tu stāv vairāk rindā nekā tu slēpo tagad tādā ziņā. No tāda slēpošanas viedokļa, manuprāt, šis pat ir labāk. Es nezinu, kā no kalna īpašnieku viedokļa, viņiem varbūt naudas ir mazāk no tā, tā teikt. Bet no slēpošanas viedokļa, es domāju, ka tā ir ļoti laba sistēma. Kā dzīst uzrunāto trašu pārstāvju ierobežojumi vērā ņemami samazinājuši slēpotāju skaitu, taču laikapstākļi kāptu slēpēm pamudinājuši pat tos, kuri agrāk nav slēpojuši. Līdz ar to sezona vērtējuma kā izdevusies? Sliktākā noteikti nav. Tas ir vairāk vai mazāk pateicoties laikapstākļiem šajā gadījumā. Pandēmija izdarīja vienu, laikapstākļi otru, tā kā jāņem tāds vidējais. Nu, šī nedēļa bija klusāka. Šī bija klusākā nedēļa tagad pēdējo nedēļu laikā. Varētu teikt, ka viņš mums īpaši skaļi arī bija līdz šim, jo ierobežojumi darīja savu. Mēs pat slēdzām patālājus ārā, jo vienkārši cilvēki trūka, bet kas attiecās tieši uz pēdējo nedēļu, tas bija vairāk dēļ laikapstākļi. Arī Žagarkalnā, kur patreiz sniega trasēs ir pietiekami, taču slēpotāju skaits samazinājies pat četrkārt, sezona vēl turpinās. Sezona sākās laicīgi, mēs jau decembra vidū sākām strādāt, tas jau bija kaut kas nebijis, kad arī mēs jau pa Ziemassvētkiem strādājām, jaungada brīvdienā strādājām, pēdējos gados neraksturīgi, kad noturējās savu divus mēnešus no vietas, jā, tad nebija atkušņi, varēja saražot pietiekošu sniegu, lai visas trases atvērt, nu līdz ar to jau viena sezona izdevusies, ka bāze varēja strādāt. Jums var teikt, jau būs 3 mēneši, nu tas ir kaut kas atkal nebijis pēdējos gados. Savukārt gaiziņā slēpošanas sezona varētu ielikt līdz pat aprīlim. Ziema ir atgriezusies, šobrīd ir tāds skats, it kā mēs būtu 15 gadus atpakaļ, kad marts vienmēr ir bijis pilns ar sniegu, balts. Izpētot arī turpmākās prognozes, tie mīnus pieturēsies, viņi, protams, būs augstāki, mazāki, ja? Bet patstāvīgs mīnus ir, mēs sezonu turpinam, viennozīmīgi vēl kādas noteikti nedēļas trīs. Provizoriski ieskicējot nākamo sezonu, trases ir gatavas strādāt ievērojot iespējamos ierobežojumus, lai gan nenoliedzami tas rada papildu stresu un izdevumus. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RTV.